Rundāles pils dārzs nominēts Eiropas dārza balvai 2021. 10 hektārus plašā dārza saimnieki pārliecināti, ka viņu konkurentu vidū tik precīzi vēsturiskā dārza projekta atjaunojumi nav. Mēs esam viens no nedaudzajiem Eiropā vēsturiskajiem dārziem, kas ir saglabājis savu plānojumu, jo visās vietās gāja pāri 18. Gadsimta beigu šīs te Angļu parku moda, un vesela virkne dārzi tika pārveidot, un pārveidot ļoti radikāli, un līdz ar to mēs pat varam būt lepni, ka mums šis te plānojums bija līdz restaurācijas darba sākumam. Un mūsu dārzu mīl vairāk nekā Versaļu, tāpēc, ka ir brīnišķīgs mērogs, ir cilvēcīgs mērogs šim te dārzam, un tāpēc cilvēki nejūtās pazuduši, jo Versaļā vispār, kamēr nokļūst līdz dārza galam, ir jau vispār noguris un vairs neko negrib redzēt. Un viņu būtībā kopumā nemaz nevar apskatīt, tā kā mūsējo taiziņā pat Versaļai. Tā teikt, ieliekam. Ja šo redzētu pils un dārza arhitekts Itālis Francesco Rastrelli, daži pārsteigumi viņam tomēr būtu. Piemēram, domādams, ka klimats Rundālē ir tāds pats, kā viņam labi pazīstamajā Sanktpēterburgā, Rastrelli bija paredzējis, ka rozes uz ziedēšanas laiku iznesīs laukā podos, nevis stādīs zemē. Savukārt boskatu dzīvžogam viņš bija iecerējis liepu apstādījumus. Tomēr dārza atjaunotāji atļāvušies liepu vietā izvēlēties skābardi, kas ir izturīgāks un labāk pakļaujas cirpšanai. Visticamāk, Rastrelli patiktu arī ornamentālā partera ģeometriskais raksts, kas ērti aplūkojums pa hercoga guļamistabas logu. Pilsdārza saimniecība patiešām iespaidīga visu pat nenosaukt, un to šobrīd cenšas uzturēt vien 30 cilvēku. Kopējā platība mums ir 85 hektāri. Tajā skaitā ir 35 hektāri meža parks, 10 hektāri ir tieši šī regulārā daļa, franču dārzs, no kura ir 1 hektārs ar rožu krūmiem, kas ir aptuveni ap 4000 rožu krūmu. Lielu daļu arī sastāda dzīvžogi, kas, ja mēs skaitam kilometru ziņā, tad ir 6 kilometri. Tas ir gan regulārajā daļā, gan ārpusē, kas mums ir formētās bumbas, liepu vainagi, kas ir apaļās. Tās mums ir ap 656 liepas, kas mums ir jāgriež. Šobrīd apmeklētāju magnēts ir reibinošās krāsās un smaržās apskatāmās ziedu karalienes rozes. Šurp vēstas no tuvienes un tālienes. Starp 4000 100 rožu krūmiem ir 2230 dažādu šķirņu. Daudzus pateicoties selekcijai un pavairošanai saglabājušies pat no laika, kad Ernests Johans Bīrons šeit aizvedīja savas vasaras. Lielākoties ir rozes, kas zied caur sezonai, un ir atsevišķis, kas zied citreiz vienreiz, kā piemēram vēsturiskās rozes, kas uzzied vienreiz. Un tad ir tā kā divi lielie ziedēšanas laiki, kā piemēram tagad bija, kad sākās ap jāņiem un tagad lēnām pāriet. Tad būs pa vidu atkopšanās un uz rudens pusi būs otrs ziedēšanas laiks. Vairs netik lielās talkās kā dārza atjaunošanas pirmsākumos, tomēr jau tradicionāli rudenī, kuram rožu skaistuma cienītājiem ir iespēja iejusties pils dārznieka ādā. Mēs rudenī uz rožu atlapošanu organizējam talkas, var pieteikties un cilvēki no malas var braukt mums palīdzēt. Dārza darbinieki novērojuši, ka cilvēki dažkārt baidās pārkāpt šiem zaļajiem žodziņiem, kaut patiesībā tie nogriezti tik īsti tieši tāpēc, lai būtu ērti pārkāpt, pasmaržot vai nofotografēt savu izraudzīto, piemēram, rožu šķirni Pomponel, kas selekcionēja 2005. Gadā. Tiesa, vēsturiskās šķirnes esot aromātiskākas. Uzslavas no Rastrelli dārza atjaunotāja saņemt arī par iedarbināto strūklaku, ko arhitekta dzīves laikā Zemgales līdzinā reljefa dēļ neizdevās izdarīt, un arī hercogs nav bijis pietiekami ieinteresēts. Tomēr jau jārēķinās ar to, ka tā bija hercoga vasaras rezidence un ka vienkārši tik daudz neguldīja tajā iekšā. Un hercogs jau atgriezās būtībā vecs Kurzemē pēc trimdas un nerīkoja neko tādu īpašu. Un teiksim, ja hercogs Pēters būtu mīlējis Rundāli, tad varbūt viss būtu savādāk, bet viņš mīlēja Vircavu. Un līdz ar to šeit, nu, būtībā nekas nenotika, atbrauc uz medībām tikai, un tāpēc it kā arī nebija nepieciešami papūlēties un palaist šīs tas trūklakas, jā, bet, nu, katrā ziņā, jā, tur mēs esam realizējuši ieceri, gan ne visās trijos basainos, bet vienā mums ir strūklaka. Franču stila baroka dārza uzdevums ir visu gadu pārsteigt ar krāšņumu. Ja ne ziedos, tad lapās, ja ne lapās, tad rudenis ogās. Tā gribējis Rastrelli un to skrupulozi ievērojuši gan
parka restaurācijas projekta autori Pēterburgā, gan īstenotāji šeit Rundālē. Uzmanību un uzslavas, ko pils parka ļaudis saņem kopš dārza nominēts Eiropas dārza balvai 2021, priecē un spārno. Tas ir tāds tā kā arī sava veida motivācija strādāt vēl labāk, nu, lai nu kādi apstākļi būtu un cik daudz to darba roku ir, bet tas ir tāds gandarījums, ka darbs tiek novērtēts. Vai Rundāles pils Franču dārzs uzvarēs kategorijā vēsturiskā parka vai dārza pārvaldība, uzzināsim septembrī, kad daļa pils rožu ziedēs jau otru reizi. Madara Rudzīte, Toms Taukuls, Jauns LV.